Es mācos interjera dizaina kursā. Projekts saucās Gaismas objekts lampa. Savu lampu es veidoju no brūnā kartona. Lai izvietotu lampu, es no kartona griezu šādas kartona strēmeles, kuras līmēju kopā. No gofrētā kartona es veidoju tādas kā puķītes un līmēju kopā, kā arī vajadzēja izveidot rāmi. Es mācos par tēlniecības formu un objektu dizaina speciālistu. Mūsu kursdarba tēma bija putni. Mēs būsim topošie dizaineri. Un dizaineram uzdevums ir radīt kaut ko jaunu. Mēs radījām jaunus hibrīdu putnus. Tekstila materiāla dizaina speciālista kurs mēs esam audējis īsāk sakot. Un mans darbs saucās Ceriņi pavasarī. Mums šogad skolotāji deva brīvu vaļu. Mēs varējām gan krāsas izvēlēties, gan rakstu, kādā viņu aust. Tā kā, principā, šogad viss bija mūsu rokās. Lielais audums to priekš nākamā gada apģērba diploma darba. Nu, viņiem būs uzreiz gatavs audums. Viņiem, principā, tad par to nevajadzētu uztraukties, viņiem būs tikai jāsašoja viņš. Tā kā mēs daļai varētu teikt sadarbojamies. Esmu priecīga par to, ka mans darbs piedalās izstādē, un viņu var apskatīt arī citi topošie dizaineri un mākslinieki.